Šoreiz mums ir tāda diezgan īpaša reize, jo atšķirībā no iepriekšējām reizēm, kad mēs esam ar jums vai citiem tikušies kontemplācijas dienās, mēs šoreiz neesam piesaistījuši šo dienu tieši baznīcas gadam, kādai konkrētai tēmai baznīcas gada ritējumā, bet līdz ar to mums ir iespēja parunāt par kaut ko, kas man liekas ļoti nozīmīgs katram cilvēkam un it sevišķi kristīgam cilvēkam. Un kas saistās ar vienu no paša Kristus ļoti iemīļotiem tematiem. Mēs esam to jau kādreiz pieminējuši, ka, jūs zinat, Jēzus ļoti daudz stāsta visādas līdzības, un šajās līdzībās viņš bieži runā par to, kāda tad izskatās, kāda ir Dieva valstība. Un es esmu to jā pieminējis, ka šis vārds valstība mums izklausās kā vārds, kas raksturo kādu vietu debesīs vai varbūt kādu vietu šeit vai kādu laiku mūsu dzīvē. Bet viņš runā nevis par kādu vietu vai laiku, bet viņš runā par Dieva valdīšanas veidu. Un to vienmēr atceraties, ka vislabāk mēs varam šos Jēzus vārdus saprast, ja mēs ieliekam šo latvisko vārdu valdīšanu. Dieva valdīšana ir līdzīga. Un tad viņš lieto ļoti neparastu salīdzinājumu, kā tad Dievs valda šajā pasaulē. Izrādās, ka nevis caur uguņiem un zibeņiem un caur piespiešanu un caur kādām ārkārtīgi neparastām lietām, bet Dievs valda šajā pasaulē līdzīgi sējējam, kurš sēja savu sēklu un gaida augļus, viņš valda līdzīgi ganam, kurš rūpējas par savām avīm, viņš valda līdzīgi tam, kā sieva iejauc mīklu un tā mīkla sarūkst un tam līdzīgi. Un proti šajās daudzajās Jēzus līdzībās, kurās viņš runā par Dieva darbību mūsu dzīvē, viņam ir ļoti iemīļota tēma runāt par visu, kas saistās ar dabu, ar dabisko, ar šiem te augšanas, veidošanās procesiem, kas dzīvajā dabā ir. Un tas ir svarīgs atgādinājums, draugi, ka Dieva valstība gan ārpus mums, gan arī mūsos. Cik mēs varam no Jēzus vārdiem saprast? Viņa veidojas pamazām un tādā ļoti organiskā, dabiskā veidā. Tas ir, kas varbūt arī mūs var pārsteigt pie šīm Jēzus līdzībām. Viņš izmanto vienmēr no jauna piemērus no norisēm, kas mums apkārt ir labi redzamas. Un viņš stāsta par to, kā šī Dieva valstība pie mums lēnām pakāpeniski nāk un veidojas un rodas un top. Un lūk, un tāpēc tas temats, par kuru mēs šodien kopīgi domāsim šajā un arī nākamajā lekcijā, un gribu cerēt arī kādos starplaikos starp tām, ir saistīts ar šo tēmu par briedumu, par mūsu garīgo briedumu, ko nozīmē būt garīgi nobriedušam cilvēkam, un kā mēs varam līdz tam tikt, un pavisam noteikti, kā var būt tieši arī meditācija un klusā lūkšana mums tam var palīdzēt. Un jā, savā ziņā arī šī tēma ir atbilstoša šim laikam, kurā mēs esam baznīcas gadā, jo, kā jūs zināt, baznīcas gads sastāv no divām daļām, kur vispirms ir baznīcas svētku pusgads, kur mums tiek nolikt katru gadu priekšā tāda aina no Jēzus dzīves un no visiem svarīgākajiem notikumiem Bībelē un evaņģēlijos, lai mēs tā kā tos vēlreiz atgādinātu. Un tad ir tāds bezsvētku pusgads, kur mēs tur skaitam svētdienas pēc vasaras svētkiem. Bet tā moderni izsakoties, šis bezsvētku pusgads ir arī dzen ļoti svarīga lieta, jo, redziet, cilvēkam ir labi ne tikai uzņemt kādu informāciju, ne tikai sastapties ar kādiem spilgtiem uzliesmojumiem, bet viņam ir vajadzīgs laiks, lai šos spilgtos uzliesmojumus savā dzīvē, nu tā moderni izsakoties, integrētu sevī. Lai to, kas ar tevi ir noticis, to, ko tu esi sapratis, ko tu esi piedzīvojis, tu varētu izlaist caur sevi. Un tāpēc man liekas, ka šī tēma varētu mums palīdzēt, proti saprast, ka mūsu dzīvē ir visu laiku šī miedarbība starp to, ko Dievs mums noliek priekšā, kā tādu gatavu dāvanu, un to, ka mēs šo dāvanu izsaiņojam, un ka mēs tad izbaudam to mirkli, kurā šī dāvana tiek iepazīta un kurā mēs to, jā, vārda burtiskā nozīmē sevī uzņemam. Mēs kā kristieši esam, protams, pilnīgi pārliecināti, ka mūsu garīgais briedums un izaugsme sakņojas Dieva darbībā un Kristus dzīvē. Ka Kristus ir izšķirošs,
pagrieziena punkts ļoti svarīgs, lai neteiktu vienīgais ceļš un vienīgā iespēja, kā mēs arī cits starpā varam garīgi nobriest. Bet, kas ir svarīgi saprast, ka briedums, šī garīgā izaugsme vienmēr notiek mūsu tagadnē, tajā mirklī, kurā mēs šobrīd esam. Mūsu briedums nav saistīts ar to, kas ir noticis saulai kaut kur, tā izskaitā arī pie Jēzus un Jēzus dzīvē. Un tas ir tas trakais. Jēzus mums ir iedevis visu rokās, tā kristieši saka, viņš mums ir atvēris visas iespējamās durvis, bet tas mums nenieka nelīdz, ja mēs neesam šīs iespējas izmantojuši. Un šīs iespēja, šo iespēju izmantošana no vienas puses nav nekas sarežģīts, un no otras puses tieši tajā mēs ļoti bieži kļūdamies un daudz ko nepiedzīvojam. Un tāpēc es gribētu tad šajā un nākamajā lekcijā apstāties pie šīs tēmas, ko nozīmē garīgais briedums un kā mēs varam to veicināt. Un es tikai gribu vēl sākumā izmantot iespēju un pasvītrot, ka arī tanī brīdī, kad mēs esam kopā, jūs esat kopā šajā lekcijā, ir labi to iekšējo garīgo ceļu tā kā mēģināt nepārtraukt. Šīs lekcijas mērķis nav tagad mūs izsist lārā no mūsu klusuma un iedot mums ļoti daudz tagad jaunas informācijas, bet tas mērķis drīzāk ir, ka mēs, koncentrējoties vienlaiks uz savu lūkšanu, uz meditācijas praksi, mēs vienlaiks arī gūstam varbūt kādas idejas, kas mums palīdz labāk saprast to, kas ar mums šajā mirklī notiek. Tāpēc mēs sākām ar mūsu kopīgo klusuma meditācijas telpā, un vēlreiz es atgādinu tātad, to, kas būs tēze cauri visai šai dienai, proti, ka mūsu garīgais briedums ir netik daudz mūsu izglītības, mūsu intelektuālo zināšanu jautājums, bet mūsu pieredzes un prakses jautājums. Un tas ir viens no iemesliem, kādēļ mēs arī šeit Lutera draudzē diezgan daudz par šiem meditācijas jautājumiem runājam. Tas ir viens iemesls, mēs jūtam, ka tas ir nepieciešams, kā tāds balansējošs vai līdzsvarojošs elements mūsu garīgajā dzīvē, iepratī visam tam, ko mēs parasti saprotam ar kristietību. Kristietība pati sevi, kā jūs to zināt, pirmajos gadsimtos dēvēja par ceļu. Nevis par ticību, nevis par filozofiju, nevis par teoloģiju, bet tieši par ceļu. Un tas ir viens ļoti svarīgs simbols un tēls, arī Bībelē bieži pieminēts, kas mums saka to, ka Kristietība nozīmē tādu pakāpenisku iešanu, jā, pakāpenisku nobriešanu, pakāpenisku augšanu. Ja kristietība, es tā ironiski varētu sacīt, ja kristietība būtu kāda informācija, piemēram, pareizās zināšanas, pareizie uzskati, pareizie dogmatiskie formulējumi, tad es nezinu piedošanu, bet viens dators, kurā mēs to visu ierakstītu vai nekur zinātu ticības apliecības no galvas labāk par mums, un tam visam piekrist un rādīt zaļo signālu vienmēr, kad viņš kaut ko tādu dzird, viņš būtu viens kārtīgs kristietis, vai ne? Jo viņš ir spējīgs nakts vidū vienkārši atkārtot to, kas viņā kā informācija ir noglabāta. Bet mēs saprotam, ka, protams, tas tā nav. Un mūsu prātā mēs varam uzņemt daudz informācijas, mēs varam daudz ko zināt, daudz ko spēt formulēt, bet mēs esam tādajā brīdī vēl ar vien līdzīgi datoram. Tas, kas mūs maina, ir mūsu pieredze, mūsu sastapšanās ar kaut ko, kas mūsu pieredzi, mūsu zināšanas iemieso. Arī to mēs esam pieminējuši, ka kristietība vienmēr to akcentē, ka Kristus īpašā loma ir tieši tajā, ka viņš nav vienkārši morāls piemērs, viņš nav cilvēks, kurš mums stāsta, kā lietām ir jābūt, bet viņš sevi iemiesoja kaut ko, ko mums ir vārdos ārkārtīgi grūti izteikt. Viņš parādīja savā dzīvē tajā, kas viņš bija un kāds viņš bija, to, ko nozīmē cilvēkam būt. Un ja jūs pareizi, un mēs visi pareizi saprotam, kas kristīgā ticība ir, tad kristīgā ticība ir nemitīga uzkavēšanās šī piemēra, šī modeļa, šī iemiesotā, šīs iemiesotās Dieva klātbūtnes tūmā. Man pašam tas ir ļoti svarīgi to sev atgādināt, ka es esmu kristietis nevis tik daudz caur to, ko es daru un kādas aktivitātes es veicu, bet es esmu kristietis ar to, kam es esmu pievērsts, kas ir tas, uz ko es skatos. Un
Kristieši vienmēr ir sajutuši, ka Kristus ir šis reālais spēks, kas mūs maina. Redziet, ir daudzi cilvēki, kas to lietu pārprot. Viņiem liekas, ka Kristus piemērs un Kristus mācība ir kaut kas, piedodiet, ko es uzrakstu stāfeles vai parādu kaut kādā kustīgā veidā vai nekā tādu bildi vai tēlu savā priekšā. Un tagad es saku, mīļie draugi, tagad jūs zinat, kāds Jēzus ir vai ne, kā viņš darīja, what would Jesus do, vai ne, angliskais teiciens, tagad jūs varat atbildēt uz šo jautājumu un tagad dariet to. Ja? Tā ir tāda, tas ir tāds klasisks pārpratums, ar ko savulaik baznīca pat arī ļoti cīnījās, uzskatot, ka tādā veidā mēs pārprotam lietu, ka Kristus nav tikai kaut kāds morāls modelis, kuru mēs mēģinam atdarināt. Stāsti par kaut ko pilnīgi citu. Stāsti par to, kā aug bērni. Ka tad, kad ir mazs bērns, viņš piedzim šajā pasaulē, viņš īsti nezin nekā izturēties, nekā sevi aprūpēt, viņš nezin praktisībā neko. Nu, labi. Mēs nezinām, kas tur viņa dvēseles dziļumos ir, bet šķiet, ka viņš nezin neko. Un tanī brīdī, ko viņš dara ir, viņš skatās uz saviem vecākiem. Es domāju, viņš viņus atdarina. Nu jā, zināmā mērā viņš viņus atdarina, bet tas nav apzināts lēmums, kad šis te dažus mēnešu vecais bērns domā, vajadzētu atdarināt tagad. Un viņš tagad mēģina atdarināt. Viņš skatās, kā māte izturās vai kā viņa tura rokās kaut ko, un es tagad darīšu tāpat. Tā ir automātiska lieta. Esot kopā ar kādu, šis bērns tā kā tāds sūklis uzsūc sevī šo vidi. Viņš pārņem to, ko viņš redz. Viņš kļūst līdzīgs tam, ko viņš redz. Ar to vien, ka tas viņā ir iebūvēts kā tāds dziļš mehānisms. Un es gribētu, lai jūs to saprotat. Ja jūs sapratīsiet šo smalko niansi, jums būs daudz vieglāk saprast, kāpēc Kristus mums ir tik svarīgs arī piekš mūsu ikdienas dzīves. Ne tikai kā pestītājs, kuram mēs uzticam savu likteni, teiksim tā, mūžības priekšā, bet kādā nozīmē viņš ir mums šis piemērs, par kuru es arī vēl uz priekšu ik pa brīdim runāšu. Es nedomāju, vēlreiz jums saku, es nedomāju ar to, ka es jums nolikšu priekšā vienu morāles kodeksu un teikšu tagad dariet tā. Ne tādā ziņā viņš ir piemērs. Bet piemērs viņš ir tādā nozīmē, ka viņa klātbūtnē ar mums sāk kaut kas notikt. Jā, mēs mainamies. Jā, mēs kļūstam savādāk. Mēs, jā, kļūstam viņam līdzīgi. Bet tas spēka avots nav mūsos, bet tajā atšķirīgajā dzīves un eksistences veidā, kas iemiesojās un parādījās Kristu. Un šis ir ļoti svarīgs aspekts. Tāpēc meditācija un tāpēc šī vērīguma praksa kristietībā ir bijusi tik pazīstama. Vērīgums pret Dievu vārdu. Visas tās meditācijas prakses, kas bija viduslaikos, kur sacīja, ka tev ir svarīgi nepaskriet garām Bībeles tekstam. Paņem īsu fragmentu, domā par viņu, apstājies pie viņa. Nevis, lai tagad tu ātri sacītu, aha, šajā pantā ir sacīts, ka vajag būt labam vai nevajag zakt vai vajag vēl kaut ko darīt. Un tu saki, cik labi, ka es to beidzot zinu un tagad es to darīšu. Bet tu izgaršo šo tekstu, tu atgriezies atkal un atkal pie šī teksta, kamēr viņš priekš tevis iemanto zināmu dzīvību un tas ir tas, kas tevi mainīs. Vai, piemēram, šī te klusuma meditācija, kura saka, ka vispār mēs ļoti daudzas lietas savā dzīvē varam iemācīties no Dieva un no Kristus tikai tad, ja mēs esam viņam pievērti. Vai kā sanie kristīgie mistiķis mīlēja sacīt, vai ne, ka tas esot mīlestības noslēpums, ka tu kļūsti līdzīgs tam, uz ko tu skaties. Tu kļūsti līdzīgs tam, kuru tu mīli. Vai, ja gribat vēl citu biblisko valodu, mēs kļūstam līdzīgi tam, ko mēs pielūdzam. Jo, ja jūs Bībelē atrodat vārdu pielūksme, tad vienmēr atceraties, ka tur ir runa par meditāciju, netiešā veidā. Proti, kādā nozīmē? Pielūgt nozīmē skatīties uz kaut ko un sacīt, tas ir mērķis, tas ir mans Dievs, tas ir, uz ko es tiecos. Un Bībele ir ļoti aizņemta par to, ka ja mēs pielūdzam kaut ko, ko mēs paši esam radījuši, ja mēs pielūdzam paši savu atspulgu, ja mēs tagad mēģinam paši sev sekot, mēs īstenībā ejam ļoti lielā problēmu lokā iekšā, un mēs ejam bojā. Mums ir svarīgi būt pievērstiem tam, kas ir Dieva īstenība. Bet tātad kristietība sev saprata kā ceļu. Viņa saprata, ka tu nevari kļūt par kristieti dažos mirkļos. Piemēram, Kristum nevedās ar iesveicu mācību tik labi kā mūsdienu mācītājiem.
Piemēram, mēs iesveicu mācību pasniedzam tur 14 nodarbībās, dažkārt vēl iesakam izlasīt kādu grāmatu un parunājamies par šo grāmatu, vai ne, un mēs esam gatavi cilvēku iesvētīt, viņš ir kristietis. Kristum tā nevedās, viņš ar saviem mācekļiem tur gadiem ilgi staigāja kopā un mācīja viņus un rādīja viņiem visādus brīnumus un vienalga liktenīgajā brīdī, kad vajadzēja būt ar viņu kopā un sacīt lietas, viņi nekā nesaprata. Un es domāju, nu tas ir kaut kāds tāds pazemības avots mums visiem. Bet, vēlreiz sacīšu, kristietība ir ceļš. Kristietim būt vienmēr nozīmē iet cauri stadijām. Pie mācekļiem mēs to ļoti labi redzam. Piemēram, pusi no evaņģēlijiem paiet, kamēr viņi vispār saprot, pa ko ir stāsts. Mateja evaņģēlijas speciāli tā ir būvēts, kad tu nonāc līdz vidum, vārdi gandrīz burtiskā nozīmē, tad beidzot kāds pasaka, ka tu esi Kristus. Nu, ja es viņam jautāju, nu kā es domāju, kas es esmu? Tu esi Kristus. Ar šo brīdi vispār kaut kas var sākties. Ja? Ilgs laiks paiet. Lai gan viņi bija Jēzus mācekļi, jau no sākta galva. Ne, nu kā, nu, mēs esam Jēzus sakotāji. To atcerēsimies vienmēr. Mēs visi esam cilvēki ceļā, mēs visi augam, un tas ir, par ko ir stāsts. Jā, mēs esam Kristus mācekļi, jau ar to mirkli, kad mēs esam pateikuši, jā, jau ar to mirkli, ka mēs esam sākuši iet, mēs esam nostājušies uz šī ceļa, bet tas nenozīmē, ka mēs esam gatavi. Un tas ir skaisti, draugi. Paklausieties, tas ir labi. Tas būtu briesmīgi, vai ne, ka, teiksim, tur 47 gadu vecumā jūs konstatētu, ka jūs esat sasnieguši pilnību, vai ne? Un, principā, visa tālākā dzīve ir tikai un vienīgi iespēja atkāpties no šīs perfektās pilnības, kas ir sasniegta. Tā tas, protams, nav. Dievs mūs aicina bezgalīgā ceļā, un tas ir kaut kas ļoti skaists un ļoti labs. Es domāju, arī mūžību mēs pavadīsim, kā Bībele to skaisti saka, vērojot Dievu un aizvien no jauna atklājot viņā kaut ko skaistu. Nu, lūk, bet tātad, lai mēs varētu mēģināt kaut kā tuvoties šim jēdzienam garīgais briedums, es gribētu tātad sākt ar vienu citu terminu, kuru nu pat jau faktiski pieminēju, arī ļoti bieži lietot un piesaukt, bet es uzvilšanos sacīt reti līdz galam saprast. Un proti, tā ir šī sekošana Kristum. Redziet, briedums kristietības izpratnē ir sekošanas Kristum rezultāts, un savā ziņā arī šī sekošanas pazīme, pie tā mēs vēl nonāksim. Tātad pats vārds kristietis nozīmē Kristu sekotājs. Jūs zināt, ka sākumā šis vārds bija negatīvi iesauk. Nu, tas ir tā, kā mūsdienās kādreiz dara, ja? Ja kādu cilvēku nosauc par marksistu, tad visticamāk tas ir tāda bišķiņa jau piesitiena, vai ne, ka nu, tu tur sakot savam marksam, mēs jau zinām, vai tu esi darvinists, vai tu esi kaut kāds tur, nu nezinu, kas tur vēl. Tas bija tieši tā arī pirmajiem kristiešiem. Viņi paši sacīja, mēs ejam to ceļu, kurā Dievs mūs aicina, un citi viņi sāk saukāt par kristiešiem, tāpēc, ka viņi lūk tik ļoti akcentē šo sekošanu Kristumu. Bet es gribu aicināt jūs pārdomāt, ko tas īstenībā nozīmē. Ko nozīmē sekot Kristumu? Sekot nozīmē iet līdzi, bet es jautāšu, kam iet līdzi un kur iet līdzi? Un sākšu tieši ar šo mērķi. Redziet, ir svarīgi ik pa brīdim sev pajautāt, kur tad Kristus mūs ved. Mēs sakam, mēs sakojam Kristum. Mēs esam kristieši, tad Kristus sakotāji. Mēs ejam. Mēs ejam viņam līdzi. Tas ir tēls, kas iet cauri visai Bībelē. Vecā derībā visi iet līdzi Mozumu, no Ēģiptes līdz apsolītajai zemē. Jaunajā derībā visi staigā līdzi Kristum. Un Kristus, kā jūs zinat, viens no viņa tādiem raksturīgiem elementiem, ja tā var teikt, vai iezīmēm, ir tā, ka viņš nekad nav mierā. Viņš ir mierīgs, bet nekad nav mierā. Viņš staigā. Viņš saka, celsimies un iesim un visi iet līdzi. Un viņš saka, man nav kur galvu nolikt. Kurp Jēzus mūs ved? Un tas ir svarīgāks jautājums nekā jums liekas. Jo šeit parādās visa lielā starpība starp veco un jauno derību. Starp vecās derības centrālo personu, Mozu tātad, par kura dzīvi mēs lasam pirmajās grāmatās un uz kura dzīvi atsaucās visas iespējamās pārējās vecās derības grāmatas un jauno derību, kuras centrā, protams, ir Jēzus. Kas ir svarīgi? Abi divi šie cilvēki Bībelē tiek rādīti kā savā ziņā līdzīgi vai tādas paralēles sevī nesoši. Abi divi viņi ir savas tautas vadītāji. Gan Mozus, gan Jēzus vada Dieva tautu. Viņi aicina sekot, viņi ir sajuturši šo Dievu uzdevumu, un viņi saka,
nāciet mums līdzi, mēs jūs aizvedīsim līdz mērķim. Bet tā starpība ir tieši šajā mērķa izjūtā. Jo, ja jūs rūpīgi lasat veco derību, tad šķiet, ka Mozus primārais uzdevums vecās derības skatījumā bija tomēr diezgan konkrēts. Un tas ir risks vienmēr arī pie mūsu garīgās dzīves, es tūlīt to paskaidrošu. Saprašu šo uzdevumu kā ļoti konkrētu. Proti, kad mēs lasam, ka jūs normālos apstākļos lasat pirmās mūsu grāmatas, jūs saprotat, aha, izraelieši bija Ēģiptē, tur viņiem gāja slikti faraons viņus vajāja, droši vien tas bija tāds velna simbols, nu labi, un Dievs lika viņiem iziet un aiziet uz apsolīto zemi. Un tad mēs aizējam uz Bībeles biedrību un tur var nopirkt kartes, kurās ir rādīts, kā viņi gāja. Un mēs saprotam, tas ir, ko Dievs gribēja izdarīt. Viņš gribēja viņus aizvest uz apsolīto zemi. Jūs, protams, esat gudrāki cilvēki, tāpēc, ka jūs esat jaunās derības cilvēki. Bet tai pašā laikā, vecajā derībā, mēs ik pa brīdim varam sajust, ka šī sajūta apmēram tāda arī ir. Dievs ļoti konkrētā veidā mūs ved pretī ļoti konkrētam mērķim. Mozus ir saņēmis vienu konkrētu ārēju uzdevumu, un, nu, mēs varētu sacīt, ka viņš tiek arī daļēji īsteno. Izraelieši tiešām nonāk šajā apsolītajā zemē, iekaro viņu, vai ne, un ar saviem filistiešiem vai palestiniešiem, kā mēs viņu šobrīd saucam karo vēl tagad. Bet, kas ir tas traģiskais, ja tā drīkst sacīt? Proti, vecā derība mums ļoti skaidri rāda, ka tauta gan fiziski tiešām izstaigā šo tūkstnešu ceļu, nonāk no viena punkta citā ģeogrāfiskā vietā, Bet vienlaikus tā nesasniedz kādu citu, izrādās pirmajā brīdī nelīdz galam skaidru, varētu sacīt slēptu mērķi, kas Mozus aicināšanā un Mozus darbībā bija tā kā nojaušams, kas tur tā kā ieskanējās, bet kas netika ļoti eksplicīti un tiešā veidā sacīts. Un proti, pa ko es runāju? Tad, kad jūs izlasat veco derību un pāriet pie jaunās derības, jūs sākat saprast, ka Dieva īstais mērķis nav bijis saistīts tikai un vienīgi ar konkrētu zemi, kurā tautai jānonāk, vai konkrētām ārējām lietām, kam ir jānotiek. Bet, ka tas īstais mērķis jau ir bijis maķinīt cits, un tas ir saistījies ar tām pārmaiņām, kurām ir jānotiek pie šiem cilvēkiem, kas līdz šim ir dzīvojuši ar vienu priekšstatu par pasauli, ar vienu faraonu, ar vienu izpratni par to, kas ir svarīgs. Un viņiem ir jāmainās un jākļūst par cilvēkiem, kuri pazīst dzīvo Dievu un kuri dzīvo citādu dzīvi. Un redziet, tas ir tas interesantais, ka mums nemanot, pirmā brīdī nemanot, mēs atklājam tikai beigās, ka tas mērķis jau bija pavisam cits. Dievs lika savai tautai staigāt cauri tuksnesim, nevis tāpēc, ka viņam vajadzētu viņus aizvest cauri tuksnesim tik daudz, bet tāpēc, ka šiem cilvēkiem iekšēji ir līdz kaut kam jānonāk. Viņiem iekšēji ir kaut kas jāpiedzīvo. Un šo iekšējo pārmaiņu simboliski izsaka tas fakts, ka, kā jūs zināt, šo tuksnešu ceļojumu laikā bija jānomainās visai cilvēku paaudzē. Tātad visai tai vecajai paaudzei, kas bija iznākusi no Ēģiptes, jāiet bojā, tie visi mirst, aiziet bojā tuksnesī, un tie, kas iemanto apsolīto zemi, jau ir pavisam jauni cilvēki, nākamā paaudze. Tātad mūsos kaut kam ir jānomirst, un kaut kam jaunam ir jātop, un tikai tad mēs varam ieiet apsolītajā zemē. Un iespējams, ka tas ir īstenībā viss šī ceļa uzdevums un mērķis. Un to es gribu jums ļoti atgādināt. Mūsu dzīve ir ceļojums, kurā Dievs mūs aicina. Bet mums ir vienmēr jāsaprot, ka tas, kurpa viņš mūs aicina, ir tikai ļoti minimāli, ļoti daļēji saistīts ar šīm ārējām lietām. Proti, tas mūsu īstais ceļojums ir iekšējs, tas mūsu īstais ceļš, tā mūsu īstajā pārvietošanās notiek nevis ārēji, bet mūsu iekšēnē. Un to ir svarīgi paturēt prātā, arī tad, kad mēs runājam par sekošanu Kristum. Kristus Bībeles kontekstā atklājas kā šis īstenais tautas vadītājs, kura darbību vecā derība ir vēl tikai iezīmējusi. Tas ir šis kopējais uzskats, vai ne, ka tas, kas vecajā derībā notika redzamā veidā, ārējā veidā, tas tā pa īstam pie Kristus piepildās iekšējā veidā.
Bet pie Kristus mēs to ļoti labi redzam. Viņš visus vecās derības simbolus un pieturas punktus pavērš uz iekšu. Viņš, piemēram, nevis ņem tur tiešām vesels ciltis un ved tur milzīgu pūli ar 12 Izraēla ciltīm. Viņš izrauga 12 apustuļus. Viņš nevis ir 40 gadus tūkstnesī, bet 40 dienas. Viņš nevis tur iet cauri jūrai un tā tālāk, bet viņš top kristīts. Viņš parāda mums, ka tas, kas vecajā derībā ir noticis, ir bijis stāsts par mūsu iekšējo izaugsmu, jā, par mūsu iekšējo briedumu. Tas ir ļoti svarīgs moments. Mērķis nekad nav ārējs, mērķis ir vienmēr iekšējs. Mērķis nav tik daudz kaut kur nokļūt, kaut ko ārēji izdarīt, bet par kaut ko kļūt. Un to mēs esam pieminējuši arī mūsu meditācijas vakaros un visās citās reizēs, ka tad, kad mēs no šīs pasaules aizējam, mēs paņemam līdzi tikai sevi pašus. Ja? Visi mūsu ārējie panākumi, visi mūsu sasniegumi, uzceltās mājas un sagrautās mājas, tas paliek šeit, mēs paņemam līdzi sevi. Un to ir svarīgi saprast. Visa šī dzīve ir vēl tikai tapšanas laiks. Kamēr tu vien dzīvo, vēl nevienam nav skaidrs, kas tu esi un kas tu gribi būt un kas tu vari būt. Līdz pēdējiem elpas vilcienam tev ir iespējams šajā savā stāstā pierakstīt kādu svarīgu nodaļu klāt, vēl kādu piebildi, kas iespējams maina visu iepriekš sacīto. Jūs zināt, kā tas kādreiz ir, ka cilvēks labi sāk un beidz slikti, un ir otrādi, ka diezgan slikta dzīve bijusi, bet beigās tas pēdējais teikums to visu atsver, jo cilvēks ir pie kaut kādas atziņas nācis. Kamēr vien mēs elpojam, mēs iekšēji ejam uz priekšu. Mēs par kaut ko kļūstam. Un paklausoties, tas Bībeles skatījums ir tāds, ka šeit virs zemes mēs kā tāda sēkliņa izveidojamies, mēs jā, nobriestam, mēs kļūstam par kaut ko. Un tad, kad mūsu dzīve šeit virs zemes ir noslēgusies, tanī brīdī par mums beidzot viss ir skaidrs, un tanī brīdī tas, kas tālāk notiek, ir jau vienkārši šī sēkla, ko mēs esam izveidojuši, uzdīkst un viņa sevi realizē līdz galam. Ja? Tas ir, kas ir Dieva sots, ja tā var teikt. Dieva sots nav nekas cits, kā konsekventa mūsos esošo lietu realizēšana. Ja mūsos ir Dieva klātbūtne, konsekventa realizācija ir aizvien tuvošanās Dievam. Ja mūsos ir nepātraukts dumpis un naids pret visu, tad konsekvence ir, ka mēs ejam bojā. Nekas cits tas nav, draugi. Tas nav tā, ka Dievs skatās uz cilvēku, viņš saka, 99% visi baigi labi, vai ne? Bet tur vienreiz kaut ko nepareizi es izdarīšu un es ignorēšu vispār. Tas nav tas stāsts. Ja es saku, Dieva valstība ir līdzīga tīklam, kas izmetas tik jūrā, savalk zīvis, dažas dzīves, dažas pūvušas. Lielā tiesa nav, ka tu dzīvās zīvis, kuras neatbilst viņam spuru leņķi, tos tu nosit un izmet ārā. Bet lielā tiesa nozīmē, ka tu konstatē vienkārši, vai viņi ir dzīvi, vai viņi nav dzīvi. Vai tur ir tas, vai tas zieds, nu tā teiksim, kas ir ziedējis, jā, mēs visi ziedošā jaunība, vai ne, un tā. Mēs, tas zieds, kas ir uzziedējis, vai ne, un pēc tam sakaltis, un tā, piedodiet. Bet šis zieds, kas ir uzziedējis, vai tur ir aizmeties auglītis, kuram ir iespēja augt, vai nav? Tas ir tas tās. Ā, tukša zieds, nu ko, tukšais zieds nokrīt. Kurš vainīgs? Bite. Ja? Tas, kurš viņu neapaugļoja. Ja? Bet cilvēku gadījumā vainīgs ir tas, ka mēs esam savu dzīvi izvēlējušies šādā veidā dzīvot. Redziet, tas ir ļoti svarīgi to akcentēt, tāpēc, ka cilvēkiem ir nemitīga tendence šos iekšējos un ārējos aspektus sajaukt. Un daudziem cilvēkiem liekas, ka kristietis nozīmē cilvēks, kurš rīkojas kā kristietis, kurš respektīvi ir ārēji tāds. Būt kristietim nozīmē atbilst standartiem. Kā es ģērbjos, kā es izskatos, un tā tālāk un tā joprojām. Un tad mēs sakam, mūsu galvenais mērķis ir visus cilvēkus novest līdz šim standartam. Ka viņi visi ir mūsējie. Tādā nozīmē, ka viņi pieder kaut kādai mūsu organizācijai, mūsu kopībai, un tā tālāk. Un tas ir, kas ir mērķis. Ja vien tu esi uzticīgs mums, tad viss ir ar tev kārtībā. Ja tu neesi, nu tad... Mēs neko labi par tevi nevaram teikt un nedomājam. Bet atcerieties, lūdzu no manas vienu lietu, ka jaunās derības izpratnē baznīca, šī kopība, viss tas, ko mēs šeit daram, es nerunāju par mistisko aspektu, bet es runāju par praktisko
ļoti taustāmu aspektu. Ir tikai un vienīgi instruments. Tas nav mērķis, tas ir instruments. Man patīk sacīt, ka baznīca ir transporta līdzeklis, lai mēs varētu šķērsot šo tuksnesi. Lai mēs varētu pāriet no vienas dzīves otrā. Baznīca ir karavāna. Tas ir apmēram tā, ka tu saproti, es esmu šeit, man vajadzētu nokļūt tur, priekšā ir tuksnes. Ja jūs daudz maz kaut ko esat lasījuši vai zinat no personiskās pieredzes par tuksnešiem, tad jūs zinat, pēdējā muļķība būtu vienam pašam, tagad mēģināt kaut kur aiziet. Tāpēc, ka jūs to nevarat izdarīt. Jūs nevarat paņemt tik daudz ūdeni līdz, tas ir viens otrs, jūs visticamāk karstumā un visās tajās kāpās, kas tur ir, apmaldīsties, jo tas ir kā cilvēks darbojas. Viņš nonāk līdz izmisumam, un tad viņš vienā brīdī pats sevi iznīcina. Bet ir karavāna. Ir cilvēki, kuri iet pāri ar kamieļiem, nu mūsdienās tur nezinu ar ko, bet viņi respektīvi sadarbojas, lai tiktu pāri. Un tas ir, kas ir īstenībā šis ārējais ceļš. Mūsu dzīves ārējie notikumi, mūsu dzīves ārējās piederības ir vēl ar vien tikai norādu šo iekšējo procesu. Un tas ir ļoti žēl, bet cilvēks var, diemžēl, gadiem ilgi atrasties baznīcā un pēc visiem kritērijiem būt vienkārši nevainojams un iekšēji būt pavirzījies pa diviem solīšiem. Un kāds cits varbūt ir izgājis cauri ugunī un ūdenim un teiksim, baznīcai nav bijis īpaši tū, bet tanī brīdī, kad viņš nonāk, līdz tur, līdz, teiksim, saviem pieturs punktiem mēs varam atpazīt, ka viņā šis briedums ir daudzajādā ziņā veicies, tāpēc, ka viņš ir izstaigājis kaut kādus tādus ceļus, kas viņu ir padarījuši gudrāku un spējīgāk atšķiet, kas ir kas un kas ir viņam vērtīgs vai nav vērtīgs. Ja? Tātad, tas ir tas neparastais, ko daži teologi, kam ir pietiekami liela drosme, mēdz mums atgādināt, ka Kristus nav nācis, lai mēs būtu kristieši. Bet viņš ir nācis, lai mēs kļūtu par Dieva bērniem. Un mēs esam kristieši tāpēc, lai mēs varētu būt šie Dieva bērni. Ja? Tādā nozīmē tā karavāna ir vajadzīga. Jā, nu ir jau zinām taisnība, ka kāds mūs, ka mēs ejam vieni paši pāri tuksnesim, tad kāds mūs paķer pie rokas un saka, nē, bez baznīcas, bez karavānas tu nekur netiks. Klausiet, tā ir zinām taisnība. Tikai neiedomājieties, ka mans dzīves mērķis ir būt karavānā. Stāvam, smuki kamīlīši staigā par riņķi, esam karavānā. Tas ir, kas ir dzīves mērķis. Galvenais būt karavānā. Vienalga, kur viņi iet, varbūt viņi neiet nekur, galvenais, ka tu esi karavānā. Nē, tā arī gluži nav. Tas mērķis tā tad ir, ka mēs kļūstam par Dievu bērniem. Tas mērķis ir cilvēks, kurā ir realizēta Dieva līdzība, kurā ir nobriedis tas potenciāls, kas viņā ir ielikts. Un te es atgriežos pie tā, ar ko es iesāku, šīm Jēzus līdzībām par to, kā debesu valstība ir dabiski, augoša lieta. Un es kādreiz priekš sevis un citiem saku, atceries vienu lietu, lielākās un labākās lietas Dievs tev iedod sēkliņas veidā. Vai ne? Dievs, es gribētu, lai man vienmēr ir svaigi āboli. Nu, vai teiksim tur banāni, ja? Nu, zin kā, Budforšs katru dienu iznē ārā, paņem banānu savu un apēd, vai ne? Nu, gribētos tādu banānu koku. Nu, lūk. Un ko Dievs dara, ir, viņš iedomājoties, viņš nedod mums banānu koku. Viņš mums iedod sēkliņu. Vai ne? Un tu skatāji, kas tas ir? Kas tas ir? Es Dievam prasīju laimi, a viņš man iedeva kaut ko, kaut kādu nieciņu, ja? Tu uzpūti un tas nieciņš aiziet pa gaisu, vai ne? Un tu saki, nu, tas viss ir nenopietni, ja? Bet tas ir, ko Dievs ļoti bieži dara. Viņš iedod mums sēklas. Un viņš grib, lai mēs viņus audzējam, viņš grib, lai mēs viņus realizējam, vai ne? Tātad mērķis ir, ka mēs realizējam vēlreiz sacīšu sevī to potenciālu, kas mūsos ir ielikts. Un labā ziņa, aizsteidzoties visam priekšā, ir tā, ka šis potenciāls, mīļie draugi, nav mums jārada no nulles. Un to starp citu cilvēku izdara kādreiz ļoti lielu kļūdu atkal, man jāsaka. Ka viņi domā, ka garīgā dzīve nozīmē tagad mākslīgi sevī kaut ko veidot. Un ļoti bieži tā nemaz nav. Stāsts drīzāk ir par to, ka, redziet, ja tā sēkliņa ir laba sēkliņa, un šķiet tas autors, kas mums to sēkliņu dod, ir labvēlīgi noskaņots, viņš dod mums labu sēklu. Ja tā sēkliņa ir laba, tad stāsts ir kā tajā Jēzus līdzībā par dažādajām zemēm. Stāsts ir drīzāk par apstākļiem. Stāsts ir par to, ka kaut kas mums traucē, spēcīgi traucē šai nobriešanai notikt.
Un, jā, kādā brīdī tas augs var iznākt tāds diezgan neveselīgs. Un tad, ko mēs daram, ir draugi? Mēs nesākam uz viņu kliekt. Mēs nesākam sacīt, mīļais ķirbīt, kāds tu galīgi tāds zaļš esi un neaudz, vai ne? Un kāpēc tu neaudz? Vai tu nezini, kas ir tavs potenciāls? Vai tu nezini, kādam tev ir jābūt? Bet mēs saprotam, ka tas ķirbis neaug tāpēc, ka viņam nav tie visi vajadzīgi apstākļi. Mēs varam uzdot drīzāk jautājumu, kas būtu darāms? Vai viņš būtu pārstādams kaut kur citur? Es nezinu, vai tas ir prātīgi, es neesmu dāznīgs, bet vienalga. Vai viņš būtu aplaistāms ar kaut ko, vai viņš būtu aprušināms ar kaut ko? Kā mēs varētu palīdzēt viņa potenciālam attīstīties? Bet tātad kristietības izpratnē cilvēks netop ar savu piedzimšanas brīdi. To frāzi jūs arī esat dzirdējuši. Ja? Mēs domājam, mēs piedzimstam, o, cilvēks, vai ne? Nav tā. Piedzimst iespēja būt cilvēkam. Nē, bet nopietni. Un šī iespēja ir ļoti vērtīga. Saprotat, tā doma ir tāda, ka, nu, kad jebkas cits nekad nekļūs par cilvēku. Nu, piedodiet, neviens sunīts, ne kaķīts. Nu, mēs jau varam viņam teikt, nu, uzvedies beidzot kā cilvēks, bet viņš nesapratīs mūs un diez vai spēs to izdarīt. Bet tas ir ļoti vērtīgi, kas tur piedzimst. Nepārprotiet mani. Un tai pašā laikā no kristīgā viedokļa tas ir sākums. Mūsos ir apveids, bet nav līdzība. Mūsos ir tēls, bet nav līdzība. Respektīvi, mūsos ir vieta Dievam, bet šī vieta varbūt vēl neaizpildīta. Mūsos ir iespēja līdzināties radītājiem, bet mēs varam līdzināties daudz kam citam un tikai neradītājiem. Nu, redzēt, un tāpēc šis te jaunās darības princips. Sekot Kristum, es tevi padarīšu par kaut ko, kas tu esi. Tas ir ļoti interesanti. Es tev padarīšu par to, kas tu esi. Es tev ļaušu būt tam, kas tu dziļumos esi. Un atkal šies skaistās frāzes, kas mums tur bādi būtiskā nozīme evaņģēlijos tiek ielikts mums priekšā, vai ne, kur tur cilvēki zvejo, vai ne, tur lāpa savus tīklus un tā. Un Jēzus nāk pie viņiem un saka, nāc man līdzi, es tev padarīšu par cilvēku zvejnieku. Tā ideja tāda, es nevis tagad salauzīšu to, kas tu esi, Es nevis atņemšu tev to, kas tu esi, bet es to piepildīšu. Es to padarīšu dziļāku, es to padarīšu īstāku. Ja? Un šādā nozīmē cilvēka dēlam nav kur galvu nolikt. Viņš nemitīgi iet uz priekšu un viņš nemitīgi sauc mūsu uz priekšu. Un tas ir tikpat kaitinoši, kā tas bija izrēliešiem. Jūs iedomājieties, viņi tur ar teltīm savām staigāja pa to tuksnesi, vai ne? 40 gadus, kā jūs esat dzirdējuši to anekdoti no manis, vai ne? 40 gadus Dievs vadāja izrēliešus pa tuksnesi, kamēr aizveda, zināt kur? Uz vienīgo vietu, kur Sinai pusalā nav naftas. Bet nu tas tā. Bet, tā pat tiešām bija. Bet, tur ir kaut kāda loģika tajā. Bet, šajos 40 tūkstnešu gados viņi staigāja ar savām teltīm. Un, jūs zināt, tur bija tas likums, ka katru rītu viņi izgāja no savām teltīm, un viņi redzēja naktī, tur bija ugunstaps, dienā dūmu mākonis. Un viņiem bija jāsaprot, ka tas dūmu mākonis varēja stāvēt uz vietas, un te viņi varēja teikt, fuh. Un te viņi varēja iet savā darbā, tur salasīt savu mannu, vēl kaut ko, vai ne, un mierīgi dzīvot. Bet tad kādu dienu viņi skatās, o, tas mākonis ir pārvietojies uz priekšu. Ko mēs darām, mēs saritinām visas savas teltis, jūs zināt, kādreiz grūti nojaukt un tā tālāk. Tas viss tur, kamēr sapakojās, tad pavirzās kaut kur uz priekšu, atkal izpakojās. Tas bija liels darbs. Tas bija liels darbs. Un saprotat, un tas mākonis nestāv mierā. Nu, nestāv mierā. Nu, tā gribētos. Savā ziņā tas zelta teļš, ko viņi tur uzcēla, bija tieši tāpēc, ka gribās beidzot, ka ir kaut kas, kas stāv mierīgi nometnes vidū. Un tu saki, tas ir mūsu Dievs, kas mums ir izvedis no Ēģiptes zemes, vai ne, zemosimies un priecāsimies. Un tā tālāk. Bet nē, saprotiet, tas teļš, kur stāv mūsu vidū, kas ļauj mums apstāties, ir teļš, kas mūs iznīcina. Tas ir tikai šķietams Dievs. Dievs, kas neliek mums augt, tas ir kaut kas cits, tas ir mūsu monstrs, tas ir mūsu ilūzija. Dievs, kas ir dzīvais Dievs, viņš vienmēr ir mums noslēpums, viņš vienmēr mums ir soli priekšā. Viņš vienmēr ir Mēs esam vienmēr viņa mācekļi, to es arī esmu sacījis. Mēs esam Kristus mācekļi, mēs nekad neesam absolventi. Es esmu Kristus absolvents. 1997. Gadā es pabeidzu mācības.
Nē, es esmu māceklis visu mūžu. Tātad jautājums ir par to, ka mēs nemitīgi ejam uz priekšu, un Dievs mūs aicina būt aktīviem, būt iekšēji šajā ceļā. Tātad atbilde uz jautājumu, kurp mēs ejam, ir izrādās atbilde nevis ārēja, mēs ejam tur pretī statistikas rādītājiem vai vēl kaut kam, bet mēs ejam pretī Dievam. Mēs ejam pretī savai patiesajai būtībai. Mēs ejam ceļā, kurā mēs mācamies saprast, par ko vispār ir stāsts. Mēs ejam ceļā, kurā mēs apzināmies, kas mēs esam, kas ir mūsu aicinājums un kas ir mūsu iespējas. Ja? Tas ir ļoti svarīgi. Kāpēc tas ir svarīgi? Tāpēc, ka, kā jau teicu, cilvēki to sajauc, un viņi uzstāda sev ārējus kritērijus. Un pieminat manus vārdus, ārēji mērķi, tā skaitā garīgajā dzīvē. Nu, kad es būšu garīgs? Nu, tā, ka man būs tur tas un tas un tas. Šī ārējie mērķi ļoti bieži ir arī nesasniedzami. Mēs mēdzam uzlikt sev latiņas, kas ir augstākas par mūsu galvu, kurā mēs nespējam pārlikt pāri. Bet tas mērķis, par kuru mēs šeit runājam, ir vienmēr sasniedzams. Jo tas mērķis ir šodien vienu soli uz priekšu, kļūstot par to, kas es esmu. Baigi interesanti, jūs saprotat. Tas ir mērķis, par ko neviens nevar teikt, to es nevaru. Es nevaru būt tas, kas es esmu. Nav tā. Bet jūs teiksiet, bet kā tad es varu nebūt tas, kas es esmu? Un te ir tas interesantais stāsts par to, ka mēs esam ar milzīgu potenciālu apveltīti, bet šis potenciāls var neizpausties. Mēs varam nebūt labā kontaktā ar viņu. Un tad mēs nonākam pie tā, kas saistās arī ar to otru jautājumu, kam tad mums ir jāsako? Mēs sakam, mēs sakojam Kristum, un mēs jautājam, kurp, un izrādās, ka mēs neejam viņam līdzi uz konkrētu vietu, mēs neejam viņam līdzi uz konkrētu kaut kādu ārēju konfigurāciju, sabiedrībā vai pasaulē, mēs ejam viņam līdzi ceļojumā iepretī sev, iepretī, nu ne jau sev, bet savai dieva dotajai būtībai, dievišķi piešķirtajam potenciālam. Tas ir, kas ir mūsu ceļš, kur mēs ejam. Bet tad ja, es jautātu, kam mums ir jāsako? Un jūs sakat, mēs sakojam Kristum, un atbilde, protams, ir pareizi. Mēs sakojam Kristum, bet es jums gribētu uzdot, paskaidrot, kāpēc es uzdodu šo jautājumu, kāpēc es jūs aicinu. Uzdot savu jautājumu, kam mēs sakojam? Mēs zinām atbildi, Kristum, bet kam mēs sakojam? Un manas pārdomas šeit saistās ar to, ka tad, kad mēs runājam par sakošanu kādam garīgam vadītājam vai līderim, mūsdienās tā ir populāra lieta. Coachings ir kļuvis pazīstams pat ārpus baznīcas aprindām. Baznīca to nesauc par coachingu, bet garīgo līdzgaitniecību vai vadību. Tagad coachings ir, viss ir sekularizējies. Ja? Nu, lūk, tavs coach tevi vada. Tad, kad tu runā par šo garīgā vadītāja klātbūtni, par šo līderu, kas tev palīdz attīstīt tavu potenciālu, mums ir svarīgi uzdot savu jautājumu, kā mēs to saprotam. Un to var saprast divos veidos. Un šo nošķīrumu ir svarīgi saprast. Tas attieksies gan uz mācītājiem, gan uz visādiem citiem cilvēkiem, par kuriem mēs tā kā varbūt domājam, ka mēs gribam viņam sakot. Un tas beigās attieksies arī uz pašu Kristu. Tas viens veids ir, kā mēs varam saprast, ka sekot nozīmē šo arī ārējo adarināšanu. Mēs varētu teikt tā, kopēšanu, imitēšanu. Mēs varētu teikt tā, ok, mēs saprotam, mācītāji, ka sekot Kristum nenozīmē iet līdzi kaut kādam, līdz kaut kādam mērķim, kur mēs tad varam teikt, tādā nozīmē, ka mēs esam tur tagad nonākuši Torņkalnā, tātad, ja mēs esam drošībā vai otrādi kaut kur. Nē, mēs saprotam, tas mērķis ir iekšējs. Ok, to mēs saprotam. Bet varbūt, ka tad mums tas ir jāsaprot apmēram tā, ka lūk, mēs skatāmies uz Jēzu un mēs viņu adarinam. Mēs viņu imitējam. Starp citu, tajā ir sava loģika. Mēs tūlīt nonāksim pie tā. Un, piemēram, protams, viens no tādiem ļoti slaveniem kristīgiem klasikas darbiem, sekošana Kristum, latiņu valodā imitācijo Kristī, Ķempens Toma darbs, nu, šķiet tieši tādu arī šo pozīciju rāda, ka mūsu uzdevums ir adarināt un pārņemt to, kas Kristus ir. Es sacītu tā, ka kaut arī tas var būt ļoti svarīgs izējas punkts. Tas ir tiešām punkts, ar ko varbūt ir jāsāk.
Bet mums ir jābūt uzmanīgiem šajā lietā. Kāpēc? Tāpēc, ka visa Dieva radītā pasaule, ja jūs tajā paskatāties ar atvērtām acīm, visa šī Dieva radītā pasaule mums liecina, ka Dievam ir svarīgi, ja tā drīkst sacīt, ne tikai tas, lai būtu kārtība, un viss būtu pareizi, bet Dievam ir svarīga arī ļoti liela daudzveidība un ļoti liela dažādība. Ja jūs paskatāties rūpīgi uz dzīvo pasauli un arī nedzīvo būtībā, jūs nevarat atrast divus identiskus kokus, jūs nevarat atrast divus identiskus akmens gabalus, jūs nevarat atrast kaut ko, kas ir pilnīgi un absolūti identiski līdzīgs kaut kam citam. Ja kaut kas tāds ir, tad visticamāk tur cilvēks ir rūpīgi pielicis savu roku klāt, lai tur kaut ko ļoti identisku izveidot. Dzīvajā dabā vienmēr ir likumības, bet vienmēr ir arī daudzveidība. Un dažādība. Vienmēr ir neskaitāmas nianses un atšķirības. Kas ir tas iemesls, kādēļ Bībele runā par to, ka Dievs mūs, bet ne tikai mūs, arī, piemēram, visas zvaigznes sauc vārdā. Viņš viņus atšķir. Tas nav tā, ka viņš saka, debesu galds ir liels, cik mums vajadzētu? Nu, kādas tur 14 miljārdus, ja, saicināsim. Un tad viņš saštansē 14 miljārdus. Nē. Viņš liek augt kaut kam dabiskā veidā. Un vienlaikus šī dabiskā augšana vienmēr nozīmē, ka mūsos būs kaut kas neprognozējams. Un šīs neprognozējumības, bieži vien mūsu sāpes, mūsu dzīves lielākās grūtības, draugi, būs tās, kas mūs padara par unikāliem. Paklausieties. Mūsu traumas mūs padara neatkārtojams. Un tas nav nemaz tik slikti, kā jūs tā domājat kādreiz. Cilvēki domā šausmas. Ja es būtu tāds, kā tajā žurnāla vākos ir rādīts, vai ne, tad viss būtu kārtībā. Nē. Tevi pazīst tieši tāpēc, ka tu neesi ideāls. Un tagad, jūs zināt, ir visi tie kompjūteru modeļi, kur mēģina tur uztaisīt ideālo seju, esat kādreiz redzējuši, vai ne? Nu, tad jūs varat uzdot savu jautājumu, vai ne, vai jums tas tā tiešām sasilda sirdi līdz galam. Tur ir bieži vien tā, ka tas tā nemaz nav, jo nav kur pieķerties. Lai mēs varētu otru nosaukt vārdā, mums viņš ir jāatšķir. Un atšķirība vienmēr būs nepilnība, tā vienmēr būs atkāpe no tā, kas ir teoretiski ideāls. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, draugi, vienu ļoti svarīgu lietu. Ka tas būtu zināms pārpratums, ja mēs domātu, ka sekošana nozīmē kaut ko līdzīgu kāda cilvēka klonēšanai. Bet bieži vien tas tā tiek saprasts. Un es domāju, tas saistās ar mūsu vēl neizstrādātiem līdz galam pusaudžu gadiem, jo pusaudžu gados tas tā skaitās ļoti normāli, vai ne, nu kā, nu tu mēģini atrast savu vietu, kaut kā distancēties no saviem vecākiem, kas, būtams, neko nesaprot no dzīves un tā. Un tad, ko tu dari, ir, tu atrodi kādu modeli. Tu ģērbies tā kā tas modelis, vai nepieliec bildi pie sienas un tā. Un tad tu mēģini kaut kādā veidā, tādā veidā izskatīties, tādā veidā runāt, tādā veidā, nezinu, dejot un tā tālāk un tā joprojām. Un jūs zināt, cik tas smieklīgi kādreiz no malas izskatās, ka šie jaunie cilvēki, ja tu viņam pajautā, kāpēc tu to dari, nu tāpēc, ka es gribu būt es pats. Tad skaties, ej pa vecerīgu, un tu redzi, tu ir tāda pilns ar tādiem cilvēkiem, kas absolūti unikāli. Bet kaut kādā ziņā viņi ļoti līdzīgi izskatās. Tāpēc, ka tā viņa unikalitāte ir konstruēta pēc ļoti līdzīgiem modeļiem. Nu, jūs smējaties, bet tā ir patiesība. Tā tas, diemžēl, ir. Bet ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs arī pieaugušā vecumā bieži vien šādi saprotam lietu. Mēs nejūtamies droši par sevi, mēs gribam būt laimīgi, un tad mēs mēģinām saprast, aha, nu kā es varētu būt laimīgs? Nu šis izskatās laimīgs, jā. Un tad es varētu mēģināt darīt tā, kā tas otrs cilvēks to dara. Un es mēģinu viņu dzīvi kopēt. Bet šeit ir viena problēma. Arī to esam meditācijas vakaros pamatīgi apskatījuši, ka ceļš, pa kuru kāds cits, ir sasniedzis savas dzīves piepildījumu, atradis savu aicinājumu, kļuvis laimīgs. Šis ceļš, mīļa draugi, ir aizņemts. Tas ir šī cilvēka ceļš. Un, ja tu tagad mēģinās būt otrs Steve Jobs vai otrs Bills Gates, tad visi teiks, tu esi otrs Bills Gates. Švakāks. Vai arī,
Varbūt tu esi 2.0 labāka versija, viss ok, bet tad tu vairs neesi viņš, tad tu jau esi kaut kas labāks. Jūs savēta doma, ja jūs tiešām nokapiet otru cilvēku, kas vispār nav iespējams, bet pat ja jūs viņu nokapētu, jūs esat mēģinājuši iet pa to ceļu, kas ir aizņemts. Jo lielais noslēpums ir tāds, ka Dievs mums katram ir paredzējis citu ceļu, pa kuru būt laimīgiem. Tolstojs savā laikā rakstīja, ka katra ģimene esot tur savādāk nelaimīga vai savādāk laimīga, es mūžīgi atceros, aizmirst. Bet, mīļie draugi, mums katram ir savs ceļš, kā mēs varam būt laimīgi. Un ja jūs, to es tajā meditācijas vakarā pieminēju daudz un dikti, ja jūs klausaties Kristus aicinājumā, iesim pa šauro ceļu, jo ceļš ir plats, kas ved uz pazušanu, bet šaurs ir ceļš, kas ved uz dzīvību. Jums nevajag iedomāties, ka tas šaurais ceļš ir šaurs tādā tehniskā nozīmē. Proti, pasaulē, cik ir kristieši? Jūs zināt, cik ir kristieši? Miljārds kaut kāds tur pāri tur, vai ne? Tā kā, nu, pārāk šaurs nav. Zin kā. Kāpēc viņš ir šaurs? Tāpēc, ka viņš nav domāts daudziem. Viņš ir ļoti šaurs. Jā, viņš ir domāts vienam cilvēkam. Kam? Tev. Un Jēzus saka, nē, vienkārši līdzi daudziem. Ja tu iesi vienkārši nedomājot līdzi visam citam, tev ir bezgalīgas iespējas aizšaut garām savas dzīves mērķim. Tev ir ļoti plašas iespējas dzīvot neīstu dzīvi. Tev ir tikai viens ceļš, kas tev ved uz dzīvi. Un tas ceļš ir šis tavs personiskais aicinājums un atsaukšanās šim tavam personiskam aicinājumam ceļam. Jā, protams, tas ir saistīts ar mūsu sakošanu Kristum, bet es gribu uzsvērt, ka tas ir saprotams arī šādā nozīmē, ka Dievs mums katram ir paredzējis savu ceļu, un viņš saka, ejiet pa šo šauro ceļu, ejiet savu ceļu. Jā, bet tas ir tik bailīgi, jo vienmēr jau ir labāk darīt tā, kā visi dara, vai ne? Bet tad, kad tu dari tā, kā visi dara, tad tu beigās tā arī saproti. Nu, ko, esmu nodzīvojis daudzus gadus? Bet tā arī neesmu uzdrošinājies būt es pats. Un tad pieminēšu vienu slaveno hasīdu stāstiņu, ko esam arī pieminējuši, jā, rabins Zusja, viņam tāds labs vārds, Zusja. Rabins Zusja reiz esot tā izteicies, ka tad, kad viņš nomirs, tad Dievs viņam nejautās, kāpēc tu nebija Mozus, vai kāpēc tu nebija Abrahāms. Viņš saka, Dievs man jautās, kāpēc tu nebija Zusja. Un tas ir tas stāsts. Tādā ziņā šaurs ceļš. Un, redziet, tas nozīmē vienu svarīgu niansi šajā briešanas, nobriešanas, personības tapšanas vai sekošanas ceļā un izpratnē. Ka mans mērķis ir nevis ģērties tā kā mans garīgais vadītājs vai mans izcilais piemērs, nevis līdzīgi turēt galvu, kā viņš tura galvu, vai, teiksim, ēst tā kā viņš ēd. Bet atkal tas galvenais mēķis būtu nonākt no ārējām lietām līdz iekšējām. Un es vienmēr mulstu, kad es gribu to paskaidrot, bet es mēģinu to paskaidrot, ka tā milzīgā starpība ir, ka tu mēģini sekot nevis tam, ko tieši šis cilvēks dara un kā tieši viņš savu dzīvi realizē un savu laimi, ja tādrīk sacīt vai piepildījumu sasniedz, bet tu mēģini satvert viņa pieeju dzīvē. Tu mēģini kaut kādā līmenī satvert un sekot tam veidam, kā viņš šo dzīvi dzīvo. Ko es gribu sacīt ir, ka tu vari būt kādam cilvēkam, patiesi apgaismotam cilvēkam labs māceklis, darot kaut ko pilnīgi citu nekā viņš. Pilnīgi citu. Bet tu to darīsi ar tādu pašu intensitāti, brīvību, pārliecību, skaidrību, jo tu būsi atradis savu ceļu, kā viņš to ir atradis. Un tā ir viena smalka niansīta, draugi, bet tā var maksāt mums gadus mūsu sekošanas ceļā, ja mēs šo niansīti nedaram. Mēs varam kopēt visu, ko meistars dara. Un aizmirst nokupēt galveno to veidu, kā viņš vispār dzīvo, kā viņš ir, kā viņš eksistē šajā pasaulē. Un iespējams, ka tieši tas savukārt ir tas, kas mums būtu jānotver.
Jo, ja mēs gribam būt nobrieduši cilvēki, nav nekas cits tik palīdzošs, kā cits nobriedis cilvēks. Bet, ja tu saproti, ja tu redzi vien nobriedušu cilvēku, un tu vienkārši dari vienkārši ārēji tā kā viņš, tu vari, protams, kādu laiku notēlot, un kāds var sajaukt, ka tu varbūt arī esi nobriedis. Bet tavs īstais briedums būs brīdis, kad tu būsi atradis savu ceļu, kad tu būsi mācījies no šī meistara, ko tas nozīmē iet savu aicinājumu, atrast savu aicinājumu un atsaukties savam aicinājumam. Ja. Jo atdarināt ārēji nozīmē vēl arvien nedzīvot pašam. Protams, tomēr jūs sacīsiet, nu jā, bet Kristus jau visā baznīcas vēsturē, manas pieminētajā un nepieminētajos darbos, tiek parādīts kā šis imitācijas modelis, kā tas piemērs, vai tā nav tāda pretruna. Bet, redziet, tā nav līdz galam pretruna, jo, protams, būs kāds mirklis, kad mēs no Kristus mācīsimies ļoti konkrētas lietas. Es gan nezinu, vai jūs tā to darat, bet īstenībā tā ir laba metode. Kādreiz palasīt evaņģēlijas tieši ar tādu domu, ka nevis atkal pievērst uzmanību tam, kas tieši tur notiek un kādi vārdi tiek sacīti, bet, piemēram, pievērst uzmanību Kristus attieksmi. Mēģināt izjust, kāda tad ir tā viņa attieksme, ar kuru viņš šajā vai citā notikumā darbojas. Tas ir ļoti svarīgi. Bet jums ir jāsaprot, ka... Tas, par ko mēs kā kristieši runājam vēlreiz, ir, ka Kristus ir mūsu pestītājs. Viņš ir mūsu pestītājs, mūsu atbrīvotājs, mūsu glābējs. Jo vārds pestīt ir, cik mēs saprotam, lībiešu izcelsmes vārds, kas nozīmē glābt. Bet šis vārds, kāpēc viņš ir pestītājs? Tas ir kaut kas pilnīgi cits nekā faraons. Faraons arī bija pestītājs. Mums te ik pa brīdim kādā valstī rodās kāds pestītājs. Un šis pestītājs, ko viņš dara, viņš aizstāja visus ar sevi. Nedomājiet, ka jūs drīkstat brīvi domāt. Nedomājiet, ka jūs drīkstat darīt. Es jums pateikšu, kā jums jādara. Es jums pateikšu, ko jūs domāsiet. Es jums pateikšu, kā tas būs. Un tas ir kā cilvēki bieži saprot Dievu, vai ne? Viņš mums ir radījis, vai ne, tur vēl visi dzirdējuši, kā brīvas būtnes un tā tālāk, un tā ir projām, vai ne, bet pamēģini nedarīt tā, kā viņš tev saka. Un tad tu saproti, mans dzīves uzdevums ir nogalināt sevi. Jā, jā, ja iet runa par egoismu, bet nē, nē, ja iet runa par tavu patieso būtību. Dievs necenšas aizstāt radījumus ar sevi, ja viņš to būtu gribējis, ja viņš gribētu būt radīt no mums marionetes, kas vienkārši pilda viņa instrukcijas, tad viņam vajadzēja radīt bišķi savādākas būtnes. Es pieņemu, ka viņš būtu spējīgs radīt tādas būtnes, kurām nav tur kaut kādas pretrunas, kas viņam nerunā pretī, bet viņš ir gribējis radīt savus bērnus. Un jūs esat daudz maz normāli vecāki, tad jūs saprotat, ka jūs īsti tomēr, nu, varbūt jums gribās kaut kur, ka viņi seko jūsu pēdās un tā. Bet jūs esat normāli vecāki, jūs tā kā tomēr sapratīsiet, nu, ka mans lielākais mērķis jau būtu, ka tas bērns būtu laimīgs. Nu, nu, viņš var nedarīt gluži to pašu, ko es daru. Nu, man jau baigi patīk tā lieta, ja? Un es jau tā kā gribētu, nu, nu to arī, nu, pamēģinu, pamēģinu. Nā, viņam nepatīk, saprot. Es domāju, varbūt rezistents pret mani, tā. Bet mans galvenais uzdevums vai mērķis ir, ka tas bērns būtu laimīgs. Un tas ir, kā Dievs skatās uz mums. Un tas ir, kas ir pestītājs, jūs saprotat ideju. Kristum ir ļoti skaidri principi, kurus viņš mums māca, es par to nerunāju. Bet viņš attais tās varas vaļā. Viņš māca mūs uzdrošināties dzīvot. Un jūs saprotat, kādas tās bija šausmas farizejiem, kuri pārstāvēja vecās derības izpratni, ka vienīgais veids, kā mēs varam normāli dzīvot, ir, ka mēs tiekam savākti no ārpuses. Un kā tas ir ar maziem bērniem, atkal man jāsaka, vai tādiem augošiem bērniem, vai ne? Viņiem bieži vien vecāki stāv blakus un visu laiku viņus tur tā kā bišķiņ virza un ierobežo. Viņiem tas imperatīvs ir ārējs. Viņiem tas imperatīvs ir ārējs. Viņiem vecāki pasaka, tagad ej dari to, tagad dari to, tagad dari to. Es runāju par maziem bērniem. Bet tam tas bērns auga. Un tad vienā brīdī nāk tas briesmīgais moments, tas šausminošais moments, ka tu vairs nevar viņu ārē nokontrolēt. Un tad ir daži cilvēki, kas atver viņus cieši.
un nokontrolē. Tā, ka vēl 40 gados pēc tam toties nespēja vairs patstāvīgi domāt un nopirkt maizi bez sarunas ar māti. Bet tas nav tas labākais. Tas labākais būtu palaist vaļā. Bet tanī brīdī, kad tu palaidi vaļā, tev liekas, bet tas ir tas moments. Un tāpēc Jēzus ļauj sev sist krustā, tāpēc Dievs sev ļauj sist krustā. Tāpēc viņš ļauj sev pateikt nē, ka viņš saprot, ka tas nē, protams, ir briesmīgs. Un jūs saprotat, tad, kad pusaudzis ir sadumpojies vai bērns, viņš var izdarīt muļķības tādas, ka viņš iet bojā. Skumji stāsti. Bet, ja tu viņu nepalaidīsi vaļā, viņš netaps par to, kas viņš ir. Un tad, kad viņš būs tapis, tad, kad viņš varbūt būs pirmo reizi tā pamēģinājis būt pats, pirmo reizi nostājies uz savām kājām, nu tad ir jautājums, jā. Kāds arī tur paliek, kāds iet uz priekšu. Un varbūt pēc kādiem laika, pēc kāda posma viņš atnāk atpakaļ. Viņš atnāk atpakaļ nevis tāpēc, ka kāds viņam ir teicis, tev ir jānāk atpakaļ. Pazudušais dēls nesaņēma telegramu no tēva. Mājās pietiek plītēt. Viņš saka, ok. Pazudušais dēls nāca pie atziņas. Tur vajadzēja krietni pamocīties. Ak, tur bija daudz jautrības, bet pēc tam bija daudz visādu bēdu. Tur vajadzēja krietni pamocīties. Viņš saka, jāiet atpakaļ. Un šoreiz viņš to pirmo reizi dara, tāpēc, ka viņš to dara. Un tas ir brīdis, kad ir tapis dēls. Pirmo reizi tēvam ir dēls. Tas vecākais dēls, viņam ir vergs. Viņš visu laiku ir gaidījis, ka tas tēvs būs beigts, jo viņš viņam ir strādājis un kalpojis. Un tagad, kad atnāk jaunākais dēls un viņam nokauj teļu, tad vecākais dēls ir sarūktināts. Viņš saka, tu man nedod kazlēnu. Ja? Manu teļu nokāva. Jo tas teļš jau ir, jūs saprotat, viņa mantojuma daļa. Bet nu tas tā. Viņš ir ļoti nikns uz savu brāli. Tāpēc, ka viņš ir šajās attiecībās. Viņš nekad nav uzdrošinājies aiziet no tēva. Un iespējams, ka tieši tāpēc viņš ir vergs, nevis dēls. Un šis pazudušais dēls, kurš ir atradies, kurš ir bijis miris savā tuksnesī, un kurš ir atkal dzīves, ir varbūt savam tēvam vairāk dēls. Jo tie ir daudz ko sapratis. Nu, redziet, un tāpēc sakošana. Sakošana nozīmē nevis vienkārši tagad paņemt vienu cilvēku un nokopēt, bet sastapties ar kādu, kuru klātbūtnē mēs varam nobriest, kuru klātbūtnē mēs varam mainīties, kļūt par pilnvērtīgiem cilvēkiem un pilnvērtīgām būtnēm. Vai kā apustulis Pāvils to skaisti saka, no vergiem, kuri nemitīgi krīt bailēs, un kuri dara lietas, tāpēc daži vergi dara cītīgāk lietas nekā brīvi cilvēki, kļūt par bērniem. Vai kā Kristus to saka, es jūs vairs nesaucu par kalpiem, tātad šiem vergiem, bet par saviem draugiem, jo jūs saprotat to, ko es jums esmu mācījis. Un tas ir tas augstākais mērķis, draugi. Mērķis, kuru daudzi nesaprot, līdz kuram daudziem ir baili nonākt. Kur cilvēks saka, ja mēs ļausim cilvēkam pašam domāt, tad viņš aizdomāsies mežā. Ne? Tāpēc mēs viņam pateiksim, kā viņam vajag domāt. Un jūs saprotat, ja jūs gribat ātrus rezultātus, jā. Tikai tas nozīmē, ka jūsu rezultāts nav saistīts ar tiem cilvēkiem. Un man ir skumji to sacīt, bet kristīgajā vidē es to redzu. Diemžēl būšu ļoti kritisks pret dažām kustībām un virzieniem pašas kristietības iekšienē, par kurām man ir ar skumjām jāsaka, ka uz viņām skatoties man ir pilnīgi skaidrs, ka viņiem ir svarīgi viņu mērķi, nezinu, tur pieņemt vajadzīgos likumus, pierādīt vēl kaut ko, bet nevis tie cilvēki, kurus viņi izmanto šie mērķi. Un šī ir viena ļoti smalka nianse, ko mums vienmēr jāuzdod savu jautājumu, kas īstenībā notiek tad, kad mēs paši kaut ko organizējam un tad, kad savukārt mēs tiekam iesaistīti kādās lietās. Atcerieties, pajautājiet sev, vai tie, kas sludina, vai tie, kas mūs aicina kaujā, kas viņus interesē?
mēs, mūsu reālā dzīve, tie cilvēki, ja viņus interesē pierādīt, mainīt lielās lietas. Ja. Ok, nu tātad. Ko gribu vēl piebilst? Protams, ka ārēja sakošana un mācīšanās šajā visā procesā var būt viens nepieciešams solis. Es jau to arī sacīju, vai ne? Bet atkal tas ir šis transports, kas mūs nogādā vienā jaunā līmenī un jaunā vietā. Protams, ka mācekļi sākumā iet līdzi Kristum, viņi vienkārši mācās no viņa, viņi skatās, izrādās arī tā var, izrādās arī tā var runāt, arī tā var darīt, vai ne? Un tad pirmā doma, ka es arī tāpat darīšu, un jūs zināt, visas gadījumas, ka tu mēģini darīt tāpat, tad parasti nekas nesanāk un tā. Un tad tu saproti beigās, ka tur ir kaut kas dziļāks. Un tad tu nonāc pie tā, ka tu seko viņam. Mācies dzīvot nevairs ārīgi līdzinoties kaut kam, bet pirmos soļus spērt Kristus garā, pārņemt kaut ko no viņa Dieva un pasaules izjūtas. Un to jūs arī esat dzirdējuši un vēlreiz gribu akcentēt. Varbūt nav nepareizi sacīt, ka būt kristietim nozīmē būt cilvēkam, kas mācās pārņemt to pasaules izjūtu. Un pasaules redzējumu, kāds bija Kristu. Tas ir, ko viņš mums iemāca. Tas ir, kā mēs varam izskaidrot, starp citu daudzās viņa norādes, kad viņš tā kā saka lūdziet tēvu. Ja? Tātad tāpat kā es pazīstu tēvu, arī jūs viņu esat aicināti iepazīt. Tāpat kā mēs esam vienoti, arī jūs esat vienoti. Vai topiet vienoti. Nu redziet, un tikai tagad mēs varam atgriezties pie šī jēdziena garīgais briedums. Un kā jau es sacīju, no vienas puses tas ir sakošanas Kristuma rezultāts, šīs manis ieskicētās sakošanas rezultāts. Bet no otras puses briedums arī maina sakošanas raksturu. Redziet, tas ir ļoti interesanti, jo no vienas puses, jo vairāk mēs nobriestam, teiksim tā, jo vairāk mēs sakojam, jo vairāk mēs nobriestam, bet jo vairāk mēs nobriestam, jo vairāk mēs arī kaut kā jaunā līmenī ieraugam, ko vispār nozīmē šī sakošana Kristuma. Vai ne? Ko nozīmē viņa vārdi, ka jūs esat mani darba biedri? Ko nozīmē tas, ka jūs varēsiet darīt lietas, kas ir vēl lielākas nekā tās, kuras es esmu darījis. Tad, kad rakstu mācītāji dzirdēja un redzēja to brīvību, to pārliecību, to iekšējo spēku, vienā vārdā to autoritāti, ar kādu Kristus skaidro rakstus, kā viņš attiec pret sociāli nozīmīgām problēmām, kā viņš risina kaut kādus konfliktus, viņi ir šausmās, viņi ir izmisuši. Kas notiks, ja visi tā sāks rīkot? Bet to atceraties, ka nenobriedis cilvēks īstenībā nevar atšķirt briedumu no lepnības vai, lietojot vienkāršāku latviešu valodas vārdu, lecīgu. Ja? Tas ir ļoti interesanti. Pie brieduma nozīmē spēt nostāties pretī vairākumu viedokli. Bet daudziem liekas, ka tas ir tā atslēga. Es būšu lecīgs, es būšu nepakļāvīgs, es visiem runāšu pretī, tad es būšu baigais, krutais. Cilvēks, vai ne? Tā nav. Kā mums atšķirt, vai konkrētais cilvēks ir disidents, kurš pamatots sacēļas pret netaisnu politisko iekārtu, vai viņš ir vienkārši anarhists, kuram patīk skandalēt, kuram patīk vienkārši jaukt gaisu. Kā mums atšķirt to? Un tāpēc es saku, sakošana Kristum māca mums standartus, bet tādī brīdī, kad notiek tas vārdos grūti izsakāmais, pārnešanas brīdis, ka tas, kas ir viņš, tas kļūst par mūsu. Tanī brīdī mēs sākam saprast. Tanī brīdī mēs sākam atšķirt. Un es jūs ļoti, ļoti aicinātu vienmēr atturēties no sajūtas, ka noteiktas pozas vai vārdi vai gājieni liecina par briedumu. Nobriedis cilvēks var būt ļoti dažāds. Saprotat ideju? Tavs temperaments jau nemainās. Tu vari būt Viens būs aktīvs, viens būs lēnāks. Kas tas ir? Kas ir briedums? Ja. Garīgais briedums nozīmē to, ka cilvēks ir iegūšs šos savus iekšējos kritērijus, pēc kuriem viņš vadās savā dzīvē. Jeb, izsakoties Bībeles valodā, bauslība no akmens plāksnēm, kas noglabātas kaut kur šķirstā, bauslība vai šie dievu principi pārvietojas mūsu sirdīs, tiek rakstīti mūsos.
Nobriedis cilvēks ir tas, kuram nevajag, ka kāds viņu pamāca no malas, bet viņš mācās pats. Nobriedis cilvēks, mēs nākamajā lekcijā par to vairāk runāsim, ir cilvēks, kuram ir noteikts rakstura īpašības, bet tās arī mēs varam aprakstīt tikai vispārējos vilcienos, jo katrs cilvēks, ja viņš ir sasniedzis savu autentiskumu, ir daudzajādā ziņā unikāls. Bet tas, ko es gribēju izdarīt šajā pirmajā mūsu pieturas punktā, mūsu pārdomu punktā, es gribēju aicināt jūs aizdomāties par šīm lietām. Aicināt aizdomāties par to, jo man liekas, ka, nu, es tagad pareklamēšu to lietu, jā, man liekas, ka meditācijas ceļš daudzādā ziņā kaut ko mums no tā māca. Pirmkārt, saprast, ka ceļš ir nevis ārējs, bet iekšējs. Tu vari kādreiz sēdēt uz savu meditācijas tepiķīšu vai krēslu, un no cilvēkam no malas liekas, ko viņš tur sēž. Vienkārši slinko, neko nedara, ja būtu palasījis bībeli, vai aizgājis uz kādu dievkalpojumu, vai ne tajā laikā, nu tas būtu tā prātīgāk. Vai vēl kaut ko televizoru paskatījies, vai plauktu pieskrūvējis vismaz, vai ne un tā. Bet, teiksim, tu tā skaties ārēji tajā cilvēkā nekas nenotiek. Bet iespējams, ka tas iekšējais process ir ļoti svarīgs. Meditācija mūs uz to rāda. Viņa rāda mums, ka nav cita ceļa, draugi. Mums ir kā lai pasaka, mums pašiem, kristiešiem nepatīk un luterāņiem vēl vairāk šie vārdi, bet mums pašiem vien ir jāatrod sevi. Nu nav neviena cita, nu nav. Saprotat, kā lai pasaka, nu, tas nav tā, ka mums ir kaut kas jāizdara, tas nav nekāds labais darbs, tas nav kaut ko tu vari lielīties, Dievu, re, kā Dievs es sevi atradu. Nē, es par to nerunāju. Es runāju par to, ka ir jābūt tam mirklim, ka tu saproti, te nu es esmu. Te es esmu. Nav īstam, draugi. Un man apkārt ir pasaule, un man ir pasaule. Un man ir Dieva dots uzdevums to uztvert un ar to rīkot. Ievadā es sacīju, ka mēs sēžam ar staltu muguru, vai ne? Un tie, kas nākat uz vakariem pirmdienās, vienmēr zināt, ka es to uzsveru. Šis staltums ir gatavība pieņemt savu dzīvi. Es to vienmēr jums atgādinu. Patiesībā, nu, tagad es no austrumiem aizņemšos, lai viņi man piedod, vai lai man piedod rietumu par to, ka es pieņemu austrumiem. Austrumi saka tā, ka tu vari tikai pareizi apstēsties meditācijā un ar to vien sasniegt apgaismību. Porši, vai ne? Tev vienkārši pareizi jāapsēžās, un tu esi sasniedz apgaismību. Bet par ko iespējams, tas tikai hipotēze, par ko iespējams ir stāsts, ir tas, ka visā mūsu ķermeniskajā būtībā tur pēkšņi parādās šis, piedodiet, briedums, kad tu tver lietas tādas, kādas viņas ir, un tu apsēdies ar pilnīgi skaidru apziņu, ka lai kas tagad notiktu, lai kas šajā brīdī būtu, es to pieņemšu, akceptēšu un iešu uz priekšu. Es nevainošu ne sevi, ne citus, es nemēģināšu kaut ko pierādīt, es nesākšu pļurkstēt par to, vai tas ir labi vai slikti. Es vienkārši šeit būšu. Un šī taisnā mugura to simbolizē. Tā nav jābūt lepnībai, atkal smalkā nians. Meditācija nav nekāds kopīga ar lepnību, ar lecīgumu. O, kā es sēžu. Tā ir sakars ar lietišķu. Tā ir sakars ar piezemētību. Tā ir sakars ar, jā, kungs, te es esmu. Runā, kungs, es klausos. Samuel! Runā, kungs, es klausos. Samuel! Tas ir brīdis, kad tu praktizē šo lietu, šo gatavību pieņemt savu dzīvi. Un par to mēs daudz vēl runāsim. Bet otra lieta, kas man liekas svarīga, ir, ka meditācija mums arī parāda, ka lai tu būtu tas, kas tu esi, tev nav jābūt citur. Tev nav jāpārvelk cits tērps, vai tev nav tur kaut kā savādāk jāizskatās. Un ja tu neesi tas, kas tu esi šeit, tad tu nebūsi arī tad, ja tu cepsi pankūkas tajā laikā. Jo tas ir kaut kas pavisam cits. Tas ir jautājums par mūsu personības integritāti. Un šeit es gribētu piebilst, ka tas nenozīmē, ka meditācija ir vienīgais brieduma
iegūšanas veids. Kā mēs to daudzreiz uzsveram, meditācija neaizstāja citas garīgas prakses. Meditācija neaizstāja psihoterapiju, meditācija neaizstāja sarunas ar cilvēkiem, meditācija neaizstāja dievkalpojumu, meditācija neaizstāja bībeles lasīšanu, viņa neaizstāja neko. Bet viņi pasaka tā, ja tu visu laiku vienkārši skriesi no viena pasākuma uz otru, tev tur kaut ko parādā, tad tu esi cilvēks, kas sēdi pie televizora vienkārši. Viss, tev mainās bildīts visu laiku. Baigi interesanti, tad tur šauji, tad tur bučojās, tad tur vēl kaut ko dara, ja? Tur pampers vai ne, parādi. Ja? Baigi interesanti, tu visu laiku sēdi un skaties to visu. Vai tādā veidā tu nobriesti? Diez vai. Jo nobriesti tad tajā brīdī, kad tu tos ārējos gatavos variantus, gatavās lietas bišķi noliec malā, nekur jau viņas nepaliek. Tur pat vien viņas ir. Bet tu noliec viņas malā un tu paliec šajā vienatnē, šajā klusumā, šajā mierā. Un tu mācies uztaustīt to punktu, kur tas es esmu. Kur ir tas punkts, kurā mēs esam. Un no tā tu dzīvo, no tā tu ej uz priekšu. Katram cilvēkam ir jāiemācās būt vienatnē, vienam pašam ar sevi. Jā, viņi mācās būt mierā pašam ar sevi. Un tad tu vari iet uz priekšu. Un es domāju, tas ir, kas mums ļoti tiek iemācīts. Un tāpēc šis temats par briedumu ir ļoti piemērots meditācijai, man liekas, meditācijas retrītam. Jo vēlreiz tāpat kā Dievs radīja pasauli sešas dienas darbojoties, un septītajā viņš vienkārši ļāva lietām pastāvēt mierā un notikt. Tieši tāpat tas ir ar mums visiem. Meditācija ir sabats mūsu ikdienā. Tas ir brīdis, kad mēs sakam, daudz, kas ir darīts, daudz, kur ir skriets. Man apkārt ir cilvēki, kuriem ir viedoklis, kam šajā brīdī būtu manā dzīvē jānotiek. Bet šīs dažas minūtes es apstāšos. Un ja Dievam tas bija vajadzīgs, lai viņš varētu pēc tam turpināt darboties, es pieņemu, ka arī mums. Vai ne? Tas ir svarīgi. Mēs apstājamies, mēs integrējam sevī to, kas ir noticis. Mēs padaram par to, par daļu no sevis, un tā mēs briestam. Es ceru, ne tikai fiziski, bet galvenokārt garīgi tajā brīdī. Mīļie draugi, varbūt kādi īsi jautājumi, vēl kādas jūsu, kādi jūsu komentāri. Tik tālu, cik mēs esam šobrīd tikuši. Varbūt kādi jautājumi pie tā, kas norisinās meditācijā. Es būtu priecīgs atbildēt. Jā. Jā. Aizstāja. Aha. Labi, es domāju, ka ja dievkalpojums ir sajūta, ka dievkalpojums traucē, tad visticamāk tam būs maz sakara ar meditāciju, tam būs sakars ar mūsu iekšējiem procesiem, kurus ir vērts detalizēt personiski pārunāt. Bet mana tēza attiecībā uz to, ka tas neaizstāja dievkalpojumu, ir saistīts ar vienu lietu. Tātad, redziet, meditācija, tāpat kā sabats, ir laba kā garšviela, kā kaut kas, kas mūsu dzīvi satur kopā. Bet tu nevar ēst sāli ar kartupeļiem. Tev ir jāēd otrādi. Sāls ir jāpieliek klāt tiem kartupeļiem. Ko es ar to gribu sacīt? Meditācijas viena no lielākajām bīstamībām ir, ka mēs tā vietā, lai mēs apzinātos savu gatavību būt šeit un tagad, un īstenībā darīt to, ko šī metoda mums saka. Esi atvērts Dievam, esi atvērts šim mirklim. Meditācija var būt viens foršs, es atvainojos par šo žargonu, veids, kā tu distancējies no savas dzīves un no savas dzīves problēmām. Un tās ir tik smalkas nianses, ka tu pat nepateiksi. Jo no vienas puses, protams, katram cilvēkam ir vajadzīgs vienatnes laiks. Nevis vientulības, bet vienatnes laiks. Laiks, kurā tu esi vienkārši viens pats. Tu nejūties vientuši, tev nav. Ja tev visu laiku vajag cilvēks līdzās, tā ir problēma, tev jāiemācās būt pašam, tas ir skaidrs. Bet tai pašā laikā mēs meditējam, un arī meditācija nav finišs.
meditācija ir arī karavāna, viņš arī transports, kas mums kaut kur ved. Un kas, kur viņi mūs ved, ir pretī šai dzīvei. Un redzi, dievkalpojums kristiešiem, kāpēc viņš ir bijis tik svarīgs, ir viena iemesla dēļ. Viņš mūs visu laiku piespiež būt kontaktā ar kontekstu. Ar horizontālo kontekstu, kas ir citi cilvēki, šajā brīdī kopā ar mani, un ar vertikālo laika kontekstu, kur es esmu tradīcijas daļa, kur es esmu daļa no tā visa, kas ir bijis vēl pirms manas. Un šis konteksts ir tāda nemitīga pārbaude tam, kas manī notiek. Ja? Un es sacītu sekojoši, ka ja manī parādās kaut kādas zināmas pretestības, ja tā var teikt, man ir vērts par to domāt un runāt, jo... Jūs sapratu, protams, dzīvē ir dažādi periodi. Es nevaru iedomāties nevienu kristieti, kurš varētu man piesist sev pie krūts un teikt, ka kopš mirkļa, ka viņš iesvētījās, viņš nav izlaidis nevienu dievkalpojumu un vienmēr ir vienādi nācis uz baznīcu. Protams, ka mūsu dzīvē ir dažādi periodi. Mēs nākam biežāk, nākam retāk un tā tālāk. Skaidrs. Bet tomēr es aicinātu, jā, jūs vairāk vai mazāk tvert dievkalpojumu kā tādu lakmus papīrīti, kurš mums ļoti daudz ko pasaka par to, kas mēs esam, kas mums šobrīd mūsos notiek. Un atcerieties vēl vienu lietu, ka jums pasaka, dievkalpojums ir pats vieglākais veids, kā praktizēt savu garīgo dzīvi. Viņš ir tapis baznīcai optimizējot un taupot mūsu laiku. Ja? Jo ko tu vari darīt? Tu vari pats komponēt dziesmas, tu vari pats rakstīt sprediķus, lasīt bībeli. Dari to visu. Ja? Bet ja tu gribēsi to visu godīgi, ja tu gribēsi uzrakstīt sprediķu pats, nu es pieņemu, ka jums tas veiksies ātri, bet tas vienalga būs mazāk ātri, nekā es viņu lasu, piemēram, kaut vai. Tā ideja ir vienkārši tāda, ka mēs saliekam lietas kompakti kopā. Ja? Un īstenībā tas ir milzīgs laika taupīšanas instruments, kas palīdz mums saprast, ko dievkalpojums mums māca, ka kristietība ir nevis, ko mēs daram, bet ko Dievs ar mums dara. Mēs vienkārši atnākam uz kausējamo krāsni, mums ieliek ugunī, Un mums kausē. Mums tur dod to, ko mēs kādreiz negribam dzirdēt. Mums tur ir kaut kas, kas mūs kaitina. Un es jūs aicinātu tanī brīdī, kad ir tā rezistence, tiešām runāt par tām lietām un mēģināt saprast, kas tas īstenībā ir. Jo tā gandrīz vienmēr ir rezistence. Nav nekā labāka, no kā tu var daudz kādas labas idejas paņemt, kā tas ir dievkalpojumā. Nav nekā labāka. Tas ir viens otrs, nu svētais vakarēdienas vispār. Tas ir brīdis, kad tas, ko mēs te runājam un meditējam un domājam par to, kā Dievs mūs visus mīl, mēs beidzot mācamies to realizēt. Cik nav daudz kristiešu un cik daudz cilvēku, kas mīl visu pasauli, bet tad, ka viņam jāapsēžas pie viena galda ar to cilvēku, viņi nekā to nedarīs. Līdz ar to tā visa runāšana ir bijusi kaķim zmasts. Dievkalpums to parāna. Mēs esam kopā, mēs esam vienoti. Un tāpēc es vienkārši saku tā, periodi var būt dažādi, ja jūs jūtat, ka tas kļūst par kaut ko ilgstošu nākat runāsim, mēģināsim saprast, kas ar to visu ir, jo es teiktu, ka tas nav labs signāls, ja tas ir ilgstošs. Ja tas ir uz kādu īsu brīdi, kad, piemēram, man šodien negribas iet, nu tad tas ir droši vien vairāk jautājums par manu kaut kādu šī brīža stāvokli. Runājiet par to, jo tas ir lakmus papīrīts. Es teiktu tā, ka sapulces nevajadzētu pamest, kā Bībele to skaisti saka, pat tad, ja tev viņas it kā pirmā brīdī tādas jocīgas liekas. Tā vienkāršā iemesla dēļ, kā ar to tu demonstrē savu atvērtību un lojalitāti. Vēlreiz teikšu iepratī esošiem cilvēkiem, kas ir tev līdzās, un iepratī tai tradīcijai, kuras daļu tu esi. Un šī te atvērtība ir ļoti nozīmīga, manuprāt. Protams, ir skaidrs, ka dievkalpojumam var būt dažādas kārtības, un kādreiz mums tur kaitina kaut kādi elementi tajā visā, un tas tā viss ir. Bet nu, tad tas atkal bišķiņ tāds pazemības jautājums, jo beigās tu jau nāc uz to dievkalpojumu, lai sastaptu Dievu. Un man pieredze rāda, ka tu vari arī visbriesmīgākajā dievkalpojumā sastapt Dievu. Kaut vai ar to, ka viņš ir tik briesmīgs. Vai ne? Tu saprati, redz, ja šī tik briesmīgi lietas notiek, un tomēr kaut kas vēl notiek. Tas ir apliecinājums tam, ka Dievs ir, ja? Tā tu gūsti ļoti lielu tādu iedrošinājumu tajā visam. Tāds ir. Nē, bet paldies par jautājumu. Varbūt vēl kaut kas. Aha.
Kas, ka, ko tu saki, visas citas prakses līdzās? Jā, izvērtīgas. Jā. Kas, tos, kas ir tas, kas to padara? Nē, es sacītu tā, ka, redzi, nu, mēs runāsim nākamajā lekcijā par to vairāk, ka briedums, cik mēs varam saprast, veidojas caur divām lietām, diemžēl, vai par laimi. Briedums veidojas caur disciplīnu, caur lietu kārtību, nu, kādreiz dzīvē caur ciešanām, mēs varētu arī teikt. Un briedums veidojas caur mīlestības pieredzi. Un es šeit redzētu milzīgo starpību, tā ir, piemēram, austrumiem un, un kristietību, austrumu meditāciju un kristīgo meditāciju. Es domāju, ka austrumu, viens kārtīgs austrumu meditētājs, es, piemēram, iedomājos budists vai tas pat zen budists, viņš, zināmā mērā, sasniedz briedumu. Nopietni. Viņš tur izcieš elles mokas, pieminat manus vārdus. Tas ir drausmīgi grūts ceļš, tas ir elles mokas. Tu kļūsti, atceraties, tas budismus ir cēlies, pats Buda bija karotājs, ja? Viņš bija kšatriju, teiksim, kastas pārstāvs, ja karotāja kastas pārstāvs. Un būtībā tā bija sacelšanās pret ideju, ka tikai brahmaņi var būt kaut kas, vai ne? Un, piemēram, zenbudismus galvenais, kas viņš praktizēja, ir arī visādi karotāji. Un tie bija cilvēki, kuri ar šo meditāciju, kluso sēdošo meditāciju, panāca to, ka viņi tiešām bija gatavi iet nāvē un skatīties viņai acīs un, un darīt to. Bet viņiem pietrūks tas, kas ir mūsu absolūti ekscelentā ideja. Ideja tāda, tu vari būt pieaudzis cilvēks un rūkts. Es nezinu, vai jūs esat to redzējuši. Tad ir tādi cilvēki, kuri ir, no, viņi ir pieauguši cilvēki. Viņi domā racionāli, skaidri, viņiem ir skaudra kontakts ar realitāti, tur ir visādi zini, tur, vai es nekā nevaru, ja? Tur cilvēks zina, ko viņš var, viņš saprot, ka dzīve ir vienkārši baisa, ja viņš, teiksim, saprot, nu tā, viņš iest kā tanks, viņš izies visu kaut kam cauri, ja? Tu paskaties viņu acīs. Un tu saprot, ka tas briedums, kas tur ir, viņš ir tāds, mīlestību maz piedzīvojuša vai varbūt pat vispār nepiedzīvojuša cilvēka briedums. Un tas, kas ir kristietības, tas neparastais moments, ir, ka tā meditācija mums padara, piedodiet dāmas, viņa teorētis mums padara bišķi vīrišķīgākus. Viņa padara mūs maķinīt gatavākus konfrontēties ar realitāti. Nu, tādā nozīmē mazliet viņa varbūt spēcīgākus. Tas ir, kas ir viņas uzdevums. Ja tu agrāk nemeditēji un tu vienkārši sabruki, ja kāds uz tevi kliedz, tad meditācijas praksi tev var iemācīt noturēties. Viņi var iemācīt tev, ja tu saproti, es varu šito izturēt. Tāpat kā man sāp kājas un es turpinu sēdēt, tāpat tu man var kliegt virsū un es turpinu šeit būt. Tas māca mums kaut ko no tā. Bet meditācija viena pati nespēja radīt mīlestības pieredzi. Viņa var atsaukt tavā atmiņā tev bijušu mīlestības pieredzi. Un, piemēram, būs cilvēks, kurš sēdēs klusumā un mierā, un viņš sajutīs šo klusumu un mieru kā absolūtu dieva mīlestības jūru, okeānu, kurā viņš vienkārši peld. Un būs cilvēks, kurš apsēdīsies klusumā un mierā, un tas mies viņā radīs milzīgu tādu iekšēju spriedzi. Tas būs atkarīgs no tās mīlestības pieredzes daudzuma. Sēd vienalga, iztur vienalga, tas ir padoms. Nepeldi kaut kādās saldkaislās, kaislībās un, arī nemēģini, nemēģini aizbēgt vienkārši no savā nepatikajām sajūtām. Izsēdi to, tas ir, ko meditācija māsa. Izturi līdz galam. Bet mums ir vajadzīga tā mīlestības pieredze. Un tā mīlestības pieredze nāk caur dzīvu cilvēku. Tā mīlestības pieredze nāk caur Kristu. Ne. Un es zinu daudz kristiešu, kas ir mūsdienu kristietības problēma. Mēs visi runājam par mīlestību. Mēs visi zinām, kas ir mīlestība. Mums nav disciplīna. Mums pietrūkst krampja. Vai ne? Mēs visi zinām, ka vajag mīlēt, bet ko lai dara, kam nemīlu, vai ne? Un tā tālāk. Un tanī brīdī mums ir vajadzīgs šis te skaidrais skats uz realitāti. Dzidrs, dzidrs, absolūti dzidrs skats uz realitāti. Ir tas, kas ir. Nav tā, kā nav. Mēs ejam uz priekšu. Un tāpēc mums tā meditācija kādreiz ir ļoti vajadzīga. Bet viņa ir līdzsvarā. Tāpēc es teicu, ka viņa neaizstās citas lietas. Viņa konsolidēs, viņa integrēs, viņa, savienos kopā kaut kādas lietas, ja tu runā par psiholoģiju. Ja tu runā savukārt par garīgo pieredzi, nu, protams, tad mēs atgriežamies vēl ar vienu pie tā, ka meditācija ir vienkārši lūkšanas forma. Un šajā lūkšanas formā mēs, atvērt esam Dievam un piedzīvam Dievu. Un tad tas ir tas pats, nu, kāpēc, kāpēc lūkšana ar Dievu mūs nobriedina, atbildi ļoti vienkārši. Tāpēc, ka mēs esam kontaktā ar kādu, kurš ir nobriedis. Nu, ja kāds ir nobriedis, tam vajadzētu būt Dievam.
Mēs tikai kādreiz savos priekšstatos par viņu ietulkojam viņā savu nenobriedušo attieksmi. Bet būtībā kādreiz viņš ir nobriedis. Un tāpēc mēs esam sarunā ar savu tēvu. Un šajā sarunā ar savu tēvu mēs pārņemam viņa īpašības. Un kad Kristus kā cilvēks bija sabijies, kad viņš bija nāves priekšā vai kad viņš baidījās par to visu, kas viņam nāks priekšā, tas, ko viņš darīja, viņš lūdz Dievu. Ar vieniem un tiem pašiem vārdiem. Trīs reizes pēc kāds, tur starp citu evaņģēlē speciāli uzsvērts. Viņš aizgāja otrreiz un ar tiem pašiem vārdiem viņš vēlreiz lūdz Dievu. Un viņš aizgāja trešoreiz un ar tiem pašiem vārdiem viņš lūdz Dievu. Viņš skaita meditatīvo lūkšanu. Viņa garāka bišķi, bet nu, kurš gan tur bija klāt un pierakstīja, bet nu labi. Viņš skaita šo lūkšanu. Un tā viņu padara stipru. Bet tas, kas viņu padara mīlošu, ir viņa attiecības ar tēvu. Un tas ir, kas ir kristietība. Kristietība saka, tu vari būt nobriedis cilvēks ar mīlestības pieredzi. Nobriedis cilvēks nevis tādā nozīmē, ka tu esi savas emocijas nocirtis un sacījis, dzīve ir draņķīga. Mīlestības nav. Tās ir ilūzijas. Ilūzijas. Ateists ir viens nobriedis cilvēks. Bet tas briedums ir bez tā maiguma. Bez tā, ka tu kādreiz jūti līdzi. Pa īsti. Un to mums dod mūsu attiecības ar citiem cilvēkiem. To mums dod dzīvais Kristus. To mums dod mīlestību mūsu starpā.